niša, un tagad tikai visādi griezieniem rokas tur aizmirst, un pamēģinām ar emocijām visādi nūpītas, smainīgas, ar to vidu varam paķēmoties, viss, kas nāk prātā. Ja atceries, ka bildes mēs teviem izvēlēsim, tu pret savu visu kaut ko darīt, kas tā foršā pats izvēlēsim. Pamēģinām, ka uztaisīt kaut kādu šitādu, šitā, ja? Lai tev, lai acis tā kā ir redzēt. Vari? Es nemāk. Man sanāk tādu maksimumu, tagad varbūt, nē, man, es nemāku, es varu šādi. Tev šādi iemāk. Uztaisam tu šitā. Zini, ka es varu tā no apakšas tā, nu tā uz augšas tā mācas, labi? Tā ir lieta. Jā. Tā ir 3 un 4. Redzīt, varu pārāk. Šitās būs pat trāk. Labi, labi. Priekš tā, jo... Dažādas. Ir emocijas dažādas. Es jau tās priecīgas, laimīgas. Jā, nu kad es pavārstējot atlaides ritīgās. Tas jau ir piktums. Šoks tagad. Šoks. Ja nu es ieraudzīju savu plētu, tad 90% atlaidu. Ar manības to būtu. Tā, pauzīte, man atmiņas plētu pilna. Tu gribi arī bez jostas? Nu jā, pamēģinās vēl bez jostas, tad jau. Pats ir tagad baigi, tu jā. Vienkārši visādām emocijām, ķermeņi ir griezieniem. Pamēģinām to gaisa būšu tām ir paši. Jā, šodien tā. Pamēģinām tā, nu šitā vajag neliekties, ka šitā, bet tuvāk to plaukstu turēt. Labi. O, šitas labs. Un otru varbūt brīvi pamēģinām. Vai arī vienkārši viņa kā aiz muguras tā kā. O, pamēģinām. O. Un pūšam, pūšam, pūšam uz mani sapinies, jo? Ar divām rokām pamēģinām. Jo, labs šitas mums ir. Pamēģinām vēl, a tu negribi atpakaļ jost? Tu gribi atpakaļ jost, labi? A viņa bija tā, jo šī uzreiz tev, kad tu šitā, tu uzreiz tev. Ok, krunka vēl, visam. Nu, krunka, viņš tā karājās, tā baigi brīvā, tā tie smuki uzreiz jau, viņš tā pasvītrojās. Tā. Ops, tā forši. Tā viņš pēc pidžēmas tā izskatās. A tā, kad viņš jost, viņš tā foršāk. Sievišķīgāk uzreiz pēc trepa. Un vēl pamēģinām visādas priecīgās emocijas. Vēl priecīgāk? Jā. Tā ir
Nema se vele reći šilu. A, glavi? Ja sam mazim.